Pateicoties operetes teātra aktivitātēm pēdējo 10 gadu laikā, Latvijā atzimušas muzikālā teātra tradīcijas. Jo 5. reizi tiek rīkots arī starptautiskais operetes festivāls. Un šogad festivāla programmā iekļauts ne tikai skaistākās muzikālā teātra kompozīcijas, bet arī dot iespēju jaunajiem mūziķiem sevi atrādīt publikai. Kas šodien mācās, kas nopietni mācās, kam ir tālajoši profesionālie mērķi, tiem bērniem, tiem jauniešiem ir jādod iespēja. Un mēs to arī dodam. Tas gan festivālā, tas jau ir jau tradicionāli, jāsaka, jau no pirmā festivāla, gan arī atsevišos citos koncertos, gan arī iesaistot jaunos profesionāļus izrādēs un koncertu programmās. Festivāla galā koncertā uzstāsies vairāku Eiropas muzikālo teātru un operu vadošie solisti simfoniskā orķestra un diriģenta Atvara Lakstīgales vadībā. Gan operai, gan operetei ir būtībā pamatā viena un tā pati akadēmiskā vokālā skola. Opereti nevar dziedāt bez šīs skolas. Savukārt, ja vokālists ir mācījies akadēmisko dziedāšanu, tad viņš var dziedāt gandrīz visu. Šogad festivāla programmā līdzās populārākajām operešu un mūziklu melodijām izskanēs arī džeza mūzika, bet festivālu ar Johanna Strausa un citu komponistu deju mūzikas opusiem noslēgs valšu vakars. Līga Gaigalunins, Ivans, Latvijas televīzija.